Re, viss ēters ir te! Kijivu turpina apmeklēt Eiropas politiskie līderi. Šodien Ukrainas galvaspilsētā vizītē bija Īrijas ārlietu un aizsardzības ministrs Simons Kovenijs. Bet kā jau ziņojām, vakar Ukraina apmeklēja Baltijas valstu un Polijas prezidenti. Tā bija pirmā prezidentu vizīte Ukrainā. Valsts prezidents Egils Levits rosinājis izveidot īpašu tribunālu, lai izmeklētu Krievijas kara noziegumus. Mēs pārunājām to, kādi procesi pat labāk ir ierosināti un kādas var ierosināt starptautiskajās tiesās pret Krieviju. Ir ierosināti divi procesi Eiropas starptautiskajā krimināla tiesā Hāgā, kura ir uzsākusi jau izmeklēšanu. Un izmeklētājs, respektīvi krimināla tiesas prokurors, jau ir ieradies Ukrainā, lai izmeklētu Krievijas kara noziegumus. Arī tajos pašos rajonos viņš būs, kur mēs bijām. Un otrs process ir ierosināts apvienoto nāciju starptautiskajā tiesā, arī Hāgā, par to, ka Ukraina tiek no Krievijas nepatiesi apvainota genocīdā, kas pats par sevi jau ir starptautisko tiesību pārkāpums. Es ar prezidentu Zelenski pārunāju arī vēl atsevišķu ideju par to, kā varētu izveidot īpašu starptautisku tribunālu Krievijas agresīvajam karam pret Ukrainu, jo tieši šī kara izraisīšana nav nec vienas, nec otras tiesas kompetencē, tātad nec starptautiskās krimināla tiesas kompetencē, nec apvienoto nāciju starptautiskās tiesas kompetencē. Un šeit prasītos pēc īpaša tribunāla izveidošanas. Šādi precedenti bijuši. Pazīstamākais precedents ir starptautiskais Dienvidslāvijas tribunāls, kas arī atradās Hāgā. Toreiz tika arī attiecīgi kara noziedznieki tur tika notiesāti.